Nāmāna sēras. Visi varoņi ir izdomāti, jebkura sakritība ar reāli eksistējušām personām ir nejauša. Tevi atnesa Kārlis šorīt. Ienesa manā putnubūrī kā kāpuru, no kura tuvojoties pavasarim šķilsies laukā kaut kas maigs un pūkains. Bet mums vēl ir laiks. Mums vēl ir laiks, droši vien teiks, kad pamodīsies. Nu, nekā nebija. Jā, man vēl ir laiks, bet es to netaisos pavadīt mainot tev autiņus. Es liku Kārlim tevi apguldīt dīvānā, lielajā istabā, kas kādreiz bija mana bērnu istaba, bet tagad tur ir mans stereo, bereo, cereo centrs un milzuma daudz istabas augu. Tur nu tu guli, palmu ielokā, saproties. Pēc stundas, kad es atgriezos no rīta skrējienu, tu uz mirkli pamodies, pats uztaisīji kafiju, izdzēri, to aizgāji pačurāt. Otrādi, vispirms čurāji, tad dzēri, tad pateica, mani viņi visi zeja baļi, un atkal aizgāja gulēt. Nu, ja zeja baļi, tad zeja baļi. Pēc tam es lasīju Dostojevska vēlnus, slapinot pirkstu un pāršķirot lapuses. Tāpēc vien, ka meitas vīrs man uzdāvināja to ietaisu, kur automātiski var gan lasīt stāstu, gan skatīties iestudējumu vai filmu, izvēloties galveno varoņu seksuālo orientāciju un dzimumu, tāpēc vien es netaisos atmest īsto grāmatu lasīšanu, kamēr vēl spēju pāršķirt lapu. Pēc tam es pati varētu to ietaisu nopirkt, ja gribētu. Nav jau tā, ka tā nebūtu lieliska manta. Bet man ir savs režīms, un es joprojām uzskatu, ka iztēle aizies pa pieskari, ja katru dienu neizlasīšu vismaz 10 lapuses kvalitatīvu teksta. Un ja man nebūs iztēles, kurš tad es likšos ko? Likšos baļā un lasīšu. Tad vismaz uztais acu operāciju, man saka meita. Negribu un netaisu. Man patīk brilles, man patīk manas grāmatas, man patīk manas siltā mazā māja. Man patīk manas sirmie mati un krunkainās roķeles. Man patīk ēst un gulēt, un beidzot es to daru pietiekamā daudzumā. Iestāju eksāmenos sākumā es tev pat nepamanīju. Man tam nebija laika. Visu man uzmanību aizņēma mēģinājumu izskatīties tievākai. Tāpēc, ka bija skaidrs, ar maniem apmēriem un svaru aktieros netikt. Iespējams, tas bija vienīgais šķērslis, bet ļoti būtisks un liels. Etīdēs man uzreiz lika spēlēt zilonīti. Mīlīgu zilonīti. Un tev zilonīšu saimnieku. Tu vispār nebija neko lasījis, un dzejoļu vietā skaitīja tautas dziesmu par tautumeitu, kas nāk ar tikumu apsnigusi. Es biju sagatavojis Tomasa Sterna Eliota Nīko zemi trīs valodās. Un to varēja deklamēt, nesot savus 100 kilogramus pa virvi, kas novilkt virs uzņemšanas komisijas raišpilnajām galvām. Nu jā, bet ko mēs viņai dosim spēlēt? Kurš ir redzējis resnu Džulietu? Un ja jau šito visu var, kāpēc nevarēja lieko svaru nomest? Pēdējo jautājumu viņa man uzdeva publiski, lai es neiztos pāraku omlīgi. Hormonu disbalanses atbildēja. Noticēja tikai vīrietis režisors, par kur izrādēm bija tādā sajūsmā, ka pēc viens no tām, izrādot savu apbrīnu, stāvēja teātra pagalmā ar sveci. Bet mirklī, kad žonglēja pāri zālē, čukstot šņācot par pilsētu tītu brūnā miglā ziemas ausmā, par pūli, kura nāve dzen pāri Londonas tiltam, es ieraudzīju tavas acis. Tajās bija šausmas. Viņi man uzņēma brīvklausītājos, un, protams, ne jau aktieros, režisoros. Tevi uzņēma bez vārta runas, vienbalsīgi, jo tu biji nenormāli skaists, un es biju nenormāli resna. Tu piedāvāji man draudzēties. Nu, ne jau tā draudzēties, bet nu tā, nu skaidrs, nu kad ne tā. Tu biji Apolons, un es biju kuģis. Un kuģis nevar noraidīt šādus piedāvājumus, ja ar viņu grib braukt grieķu dievs. Tu it kā biji no labas ģimenes. Labi gēni bija redzami tikai paskatoties uz tevi. Šķita, ka iestāšanās aktieros ir kaut kāds protests. Drīz tas beigsies, un tu atgriezīsies normālo cilvēku dzīvē. Kad mēs pirmo reizi pārgulējām, izrādījās, ka tu biji nevainīgs. Tu mazliet paraudāji un izstāstīji savu sapni iestudēt izrādi par kādu virsaiti, kuram ir lepra un kuru izdziedina pravietis. Tā es uzzināju, ka tava ģimene ir arī ļoti ticīga. Kādā mūsu tikšanās reizē, kad bija sajūsmas fāzē, pasniedzēja tevi slavēja, mēs pārgulējām vidēji 3 naktas vai dienas nedēļā, es pēc seksa neko nejautāju, tikai smēķēju, ietinusies līdz kaklam sagā. Tādā reizē, kad tava dzīve šķita ideāla, skatoties no malas,
Tu piedāvājies samaksāt rēķinu visam mūsu komunāliem dzīvoklim, jo bija atslēgta elektrība. Tā es uzzināju, ka viņi, tava ģimene, ir arī visai turīgi. Bet bagāti arī raud, un tu gribēji būt režisors, un savu vēlmi iestudēt stāstu par lepras nomocīto karavadoni izstāstīja kursa vadītājiem. Viņš esot teicis, ka tu diez vai pacelšot tādu materiālu, tāpēc, ka tu nespējot saprast, kā tas ir būt slimam ar lepru. Kā tas ir, nespēt iziet uz ielas, jo cilvēki nevarēs uz tevi neblenst, un labākajā gadījumā, ieskatoties viņu sejās, būs redzams žēlums, bet parasti jau tomēr pretīgums. Es māju ar galvu un uzvilku segu līdz zodam. Ko viņš par mani zina? Tu man dusmīgi jautāji. Neko viņš par mani nezina. Protams, neko. Nevienam jau nebija laika kaut ko uzzināt. Mēs defilējām cauri mēģinājumiem kā čālis, kuras tā vien ilgojas, lai tiktu ar kaut ko piepildītas. Skaistās čālis, varoņlomu attēlotāja čālis, raksturlomu attēlotāja čālis un resnā čāla. Un tagad tu, cilvēks, kuri joprojām savas peļņas nolūkos izmanto dzeltenie mēdī, guli dīvānā, uzgriez man savu smuko pakaļiņu, kā to sauc mūsu deju skolotāja. Ak, Dievs, mūsdienās viņi ietupinātu. Man zvana man frizieru un pārjautā, vai tiešām nevajag nākt uz mājām. Es saku, nē, tūlīt būšu klāt. Uz ielas tabloīda digitālajā ekrānā, ko manā jaunībā sauktā arī par resnību, dēvē vienkārši par kiosku. Līdzās milzīgiem uzrakstiem par Latvijas 130. Jubileju, kurā uzstāsies Dēvids Bovijs juniors. Ak, Dievs, būtu likuši viņu mierā. Nav parakst, kas apliecināt, ka viņš ļauj sev klonēt, bet redz, viņi savāc miljoniem pielūdzē parakstu, un tad vēl tā mazmeita kaut ko tur. Aivārds sakot, man jāceras šo lietu nokārtot. Tātad līdzās Dēvidam Bovijam junioram Latvijas 130 gadu jubilejai un saieskājas bildēm, kurās viņa māja tautai šķiet iepriekšējā gada parādē, izlec virsraksts. Pēc sievas nāves pazudis oligarhs. Mazbērni un bērni viņu meklē. Kaut kur noņirba arī tavs foto. Nu, saproti, tu man teici, nostājies pie loga mūsu komunālā dzīvokļa ziemas pēcpusdienas gaismas pielietajā istabā. Pat neaptins ap saviem izciļņiem, dvieli vai palagu. Tur ir tāda nians. Viņš ir karavadonis. Viņu sauc namāns. Viņš ir slavens karavadonis, bet viņam ir lepra. Viņš viss ir noklāts čūlā, viņam kļūst arvien sliktāk, un tad viņš dodas pie tā pravieša. Vai arī tas jau bija brīdis, kad mēģināja iekļauties kursu sabiedrībā un runājot rupļi. Dažiem no mums tas izdevās bez piepūles, bet tev bija nepieciešama īpaša apmācība pie manis. Tajā periodā tu teici, un tad tas namāns, vai kā nu viņu tur sauc, aizpišu pie tā pravieša, atvainojiet. Nē, sākumā viņš uzdračīja viņam to vēstuli, nē, nevis viņam, bet Izraēls ķēniņam, nu, un tas tur saplēš kreklu. Kāpēc? Bībelē baigi bieži plēš kreklus. Skaidrs, es sacīju, vēlēdamās, lai tu uzvelc savējo, bet tu to nedarīji. Tu pienāc pie gultas un paņēmi pledu, kurš līdz šim kalpoja man par glābiņu. Pledu eleganti aptina sev ap kurniem, atstādams mani kā Eliota nīko zemi, neglītu un izmisušu. Un tad viņš, nē, nevis viņš, bet tas pravietis, padzird, ka tas nāmans viņu meklē un saklē un atnāk pie manis, bet tad, kad viņš aiziet, nē, aizpiši atvainojiet pie tā pravieša, viņš vispār neiznāk laukā. Vispār neiznāk. Saproti? Viņš izsūta kaut kādu kalpu, lai nodod viņam ziņu. Saproti? Es neko nesapratu. Man vajadzēja uz toaleti, un kaut gan istabā valdīja krēsla. Es tomēr nebiju spējīgi piecelties un būt kaila tavā karavadoņa Latvijas Republikas skaistākā vīrieša priekšā. Vai viņš izveseļojās? Jā. Es ēdu ābolu un sacīju, Savās atmiņās no tā laika es vienmēr ēdu. Ēšana man vēl ilgi pēc pravieša apciemojuma saistījās ar kaunu. Kā tu uzdrīksties ēst? Tu sver 90 kilogramus, tikai 10 esi nometusi pusgadu laikā, iedomājusies būt aktrise un uzdrīksties ēst? Ilgstoši es arī par savu seksualitāti izjūtu kaunu un acīm redzot tāpēc visās atmiņās, kurās esi tu, es ēdu. Kaut gan atmiņa man viļ. Pārsvarā es neuzdrīkstējos ēst vispār, kur nu vēl tavā klātbūtnē. Un kā viņš atveseļojās? 7 reizes nomazgājās Jordānā. Ha, varbūt viņš vienkārši bija netīrs. Es biju arī jāsprātīgi. Bet toreiz tu nesmējies. Kaut kas tev nomāca, bet man nebija iespējas tam pievērties, jo bija jānodarbojas ar plānošanu, kā aiziet uz toaleti, nenomokot tavas redzes centrus ar savu dibena izmēriem. Un man taču neienāca prātā,
ka tavas rokas tikko bija bijušas uz man dibena, tavs loceklis bijis manī, un notikušais 50. Kniebiens, jā, es tos skaitīju, liecināja, ka tev nav nekāda iebilduma pret man dibena izmēru. Bet tu vari uztaisīt to etīdu tāpat arī bez viņa palīdzības, es sacīju, noliekot kājas pār matraču malu un ievelkot vēderu, atsakot savam ķermenim spēju elpot. Nu, es nezinu. Es piecēlos un veicu šausminošu ceļu līdz krēslam, uz kura atradās mana kleita. Kaila. Un es iedomājos, ka varbūt tas namāns vienkārši nesaprata, ka tas cilvēks, kas iznāca pie viņa, bija pravietis. Vai varbūt tas arī nebija pravietis, bet kaut kāds vienkārši kalps, bet tas namāns viņam tā ticēja, ka viņam palika labāk no tā vien. Tu sacīji, acīm redzot neko nenojaušot par manām ciešanām. Nu, tas izklausās Uber kruts stāsts, es murmināju. Kursa vadītājs teica, ka man jātais kaut kas par seksu. Ā, es mēģināju zibenīgi uzvilkt kleitu, nespēju trāpīt rokas pareizajos caurumos, tāpēc aptinu kleitu ap sevi kā dvieli. Pietika tikai mazai manis daļai. Kopā ar Lailu, tu sacīji. Aha, es atbildēju, un iekšēji viss mani izdeg. Es fiziski sajūtu pelnu garšu uz lūpām. Kad biji saģērbies, tu piegāji pie spoguļa un sevi novērtēji. Man te ir kaut kāds izsitums, tu sacīji, norādot ar pirkstu uz mazu sārtumiņu auss tuvumā. Droši vien lepra, es teicu. Vai drīkst uztaisīt ar jums kopbildi? Jautā kāds jauneklis nemanot pienācis pie manas frizētavā. Mana frizierīte Anna rāda seju. Es taču tev teicu, ka labāk būtu nakus un mājām šitie stalkeri un fani sasodītie. Bet es laipni pasmaidu un nofotografējos kopā ar jauno cilvēku mana vecākā mazdēla vecumā un pat noklausos, ka viņš uz sērām ir bijis 10 reižu un apbrīno man darbu. Es nojaušu, ka bildi, kurā sēž vintage frizētavā ar sudrabu ķoci galvā, apskāvusies ar jaunu vīrieti bez matiem, tulīt nonāks pie visiem, kur uzdevums ir atspoguļot šī vakara pasākumu visā tā godībā. Un man sāks zvanīt. Pirmais piezvan mans aģents. Mēs taču sarunājam, ka nefotografējamies. Šodien pirmo bildi solījām intersekcionālās dzīvības biedrības žurnālam. Mēs taču norunājām. Un es klausos viņā pacietīgi. Jo viņš ir bijis vēlnišķīgi labs aģents visu manu mūžu kopš pirmās veiksmīgās izrādes. Bet mirklī, kad viņš saka, ka tomēr atsūtīts limuzīns, es vairs neizturu. Mīļais, klausies, sālīt bucīt paparadīt manu, ļauj pasīvai agresīvaļu. Es taču tev teicu, ka negribu nekādu limuzīnu. Ja viņi grib, lai tur parādos, tad lai liekas mierā ar savu limuzīnu un visiem citiem sūdiem un stērķeļiem. Es izlasīju to bībeles stāstu tiklīdz izgāju no manas istabas. Nē, nu vispirms es aizgāju stoleti. Bet pēc tam tiku pie bībeles. Bībeli dabūju no komunālā dzīvokļa kaimiņa, kurš to bija aizņēmies kādā viesnīcā. Nu tā jau es nebūtu ņēms, viņš man taisnojās. Parasti visur tikai jaunā derība, bet te visa bībele. Laikam, lai kompensētu viesnīcas sienu plānumu, viņš vēl piebilda. Es uzreiz iedomāju, es nezvēju pārkāpu bausli zogot bībeli. Un ja iekāro kādu cilvēku, kurš sabiedrības izpratnē par labu pāri piedar kādai citai, piemēram, Lailē. Lai nu kā, izlasīju gan to bībeles stāstu, gan daudzus citus. Jo kaut kas jau man bija jādara, kamēr tu iestudēji seksa gabalu, kurā atļaušos piebilst bija mazāk seks nekā vienā manā šī brīža izmēra dibena vaigā. Tā stāstā par nāmānu. Jā, tā viņu sauc. Nāmāns, nevis nāmans vai namāns, kā tu spītīgi viņu dēvēji. Bija arī bezvārdu vergu meitene, kuras tēvu visticamāk nogaliņš šis pats nāmāns. Šī bezvārda meitene pierunā viņa bezvārda sievu, lai tā pierunā savu vīru Nāmānu doties pie pravieša. Tieši pateicoties šai bezvārda verdzenei, Nāmāns beidzot kļūst vesels. Man šķita, ka šī bezvārda vergu meitene ir pati galvenā stāsta varona. Es faktiski kļuvu ar viņu apsēst. Uzināju par viņu visu, ko nu varēja noskaidrot internetā, gandrīz neko. Divos avotos slavēja viņas pazemību un ticību, kas man aizsvila milzu dusmās. Pazemīgi un paklausīgi pret cilvēkiem, kas nogalināja tavu tēvu un aizved tev verdzībā. Droši vien tas nāmāns, kurš sievietes vagīnu 100 gadu nebija redzējis ar tevi arī gulēji. Kā tu drīkst būt tik pazemīgi, tu bezvārdu govs, es dusmojos. Pierunāju viņu doties pie pravieša, tad viņš arī brauc ugunīgajiem ratiem, kaucot apkāries ar zelta bimbuļiem, un kad pravietis pie viņa iznāca, viņš viņu pat nepazina. Nepazina. Un kad izveseļojās, viņš to paldies pateica. Droši vien pat pārstāja ar tevi gulēt, jo tagad sieva varēja ar viņu auklēties, nebaidoties aplipt ar to draņķa lepru. Tu palik ne ar ko, es domās lamāju bībeles verdzeni.
Varbūt pat dabūju lepru un nomiri, es burkšķēju sevi. Telefons sāk kārdīties, es to izslēdzu. Mana frizūra ir gatava, tā lepnā sirmā vilnī paceļas virs maniem apaļo okulāru un krunku un krāteru ieskautajiem ezariem. Ak, Dievs, ak, Dievs, ak, Dievs, Jēzu Kristu, apžēlojies. Kad tu sāki strādāt ar Lailu pie seksa gabala, mēs uzreiz nebeidzām draudzēties. Mēs vēl vairākas reizes nokniebāmies, kā draugi. Un mūsu pēdējā rītā bija tik gaišs, ka likās spīd saule un nevis tu, izgājām ielās. Nē, mēs neizgājām ielās, jo mēs vienkārši negājām ielās, nekad. Tava tēva rokas arī paspieda tikai vienu reizi izlaidumā, jo bija viņam stāstījis, ka palīdzēja tev uzrakstīt vienu referātu ārzemju literatūrā. Es jau arī nezināju, ka tas ir mūsu pēdējais rīts, bet tad tu teici, klausies mums tur ar Lailu. Nu, vārdu sakot, viņa gribētu, lai es Facebookā ielieku, ka esam attiecībās. Jā, es teicu. Tu stāvēji mazliet saliecies, it kā kāds būtu iesicis pa vēderu. Pēc tam es galvā izspēlēju veselu izrādi par to, ko un kā tev atbildu. Šai izrādē es teicu, vai tu atceries, kā tu dzējot runāji iestāja eksāmenos? Jā, es laikam skaitīju kaut kādu tautas ciesmu. Ā, balta nāca tautumeita. Nu, es te iedomājos, ka varbūt tā tautumeita nāk balta, jo ir apsakta ar līķautu. Tas ir, viņa ir nomirusi aizstāvot savu tikumu. Diezgan muļķīga nāve. Es tev savās fantāzijas sacīju un aizcirtu durvis tavas skaistās šokētās sejas priekšā. Un nekad, nekad ar tevi vairs nesarunājos. Protams, ja tā padomā, mana fantāzija bija ārkārtīgi netieši veids, kā paziņot cilvēkam, ka viņš ir kļuvis par apkārtējo cilvēku vērtējumu vergu un nespēja novērtēt to, kas viņam ir. Tas ir mani. Realitātē es neizspēlēju šo dīvaino etīdi. Izlikos, ka visi kārtībā. Kad 4. Kursā izlēmu iestudēt feministisku stāstu par mazo vergu meiteni, kura aizsūta nāmānu pie praviešu, es pat gāju to prasīt atļauju. Tu man atļāvi. Un neskatījies acīs. Visās diplomdarba izrādēs es spēlēju kalponu vai krēslu. Ko tu spēlē, nav pat jāsaka. Beidzot, mums ir aktieris, kurš spēs nospēlēt kā Romeo, tā Hamletu. Jūsmoja mēdī, mediātori un radiātori. Divu gadu dažādas izglītības kursus manā istabā nebija palicis bez sekām. Kniepšanās starplaikos mēs mēdzām arī sarunāties. Es spītīgi gribēju būt aktris, bet neviens man štatā nepaņēma. Kaut saņēma dažus piedāvājumus, kas lielākoties bija nepārprotams saistīti ar manu krūšu izmēru, nevis iespēja tās ietilpināt kādas normālas lomas tērpā. Kad neilgi pēc izlaiduma aprecēja Lailu, tas bija normāli un saprotami. Jūs bijat skaists pāris un piestāvējāt viens otram. Es par to uzzināju no dzeltenās preses, kas toreiz vēl iznāca papīra formātā. Fotogrāfijā Lailas acīs es saskatīju tās pašas šausmas, kas bija tavējās katru reizi, kad ieraudzīja kaut ko neticamu. Kaut ko, kas neatpilda taviem priekšstatiem par to, kā tam jābūt normālu cilvēku dzīvē. Tas skatiens bija nāmā nācīs, kad praviets Elīša neiznāca pie viņa paberzēt rociņu, kā viņš bija iedomājies, bet izsūtīja savu kalpu. Izlasījusi vēstu par tavām laulībām, es vakarā piedzēros, raudāju, izģērbos, ilgi skatījos uz sevi komunālā dzīvokļa spogulī. Lai redzētu dibenu, man bija jāuzkāpj uz krēsla, nokrit no tā krēsla, neko nesalauzu, gulēju un pamodos. Dieva, nu nē taču, protams, ar milzīgām galvas sāpēm. Pievēm komunālā dzīvokļa podu, kam tendence uz aizsērēšanu, un piezvanīja vienam no neatkarīgā teātra vadītājiem, kurš bija ar mani laipni sarunājies izlaidumā. Piekritu ar viņu pārgulēt, ja atļaus iestudēt izrādi. Krietni vēlāk, pēc tam, kad mums jau bija piedzimis bērns, mēs bijām izšķīrušies un atsākuši sarunāties pēc šķiršanās, viņš man sacīja, ka nemaz tik dedzīgi neesot gribējis ar mani gulēt. Viņam paticis mans domāšanas veids, bet izlēms, ja nu vajag, tad lietas labā var arī pārgulēt. Tu man uzmeklēji katrā laulības krīzē. Reizēm tā bija laulība ar kādu režisoru, izsakoties metaforiski. Tu esi labs aktieris. Varbūt viņi tev mazliet nodarīja pāri, izmantojot tikai vienu talantu šķautni, tavu izskatu. Un man ir neliels aizdoms, ka tu joprojām nezini, ka nekādu viņu jau nav. Tu visu mūžu mēģināji pierādīt, ka esi intelektuāls. Pat sarakstīji vairākus dzejoļu krājumus, kurš stāpeļiem pirka tavas fans.
Šobrīd tev ir kārtējā laulības krīze. To atspoguļo visi, kam nav slinkums. Un slinkums ir tikai kaut kādiem filozofiskiem murgu žurnāliem, kurus lasa tikai to izdevēji. Krīze paspilgtina tas, ka tu beidzot esi nominēts balvai par otrā plāna lomu. Es gan neesmu pārliecināta, ka tā ir otrā plāna. Varbūt to pieskaitīja otrajam plānam, jo atveidotais varons ir gejs, un mūsu valsts joprojām, būdam ārkārtīgi demokrātiski dziļi sevī vēlas, lai kaut kāda kārtība šeit tomēr būtu. Vismaz par to, kā un kur tiek ievietots vīriešu dzimuma loceklis. Šoreiz tev pie manis atnes mans vecākais dēls Kārlis, kur piedzimšanai es varēju pateikties par hormonu disbalansu izjaukšanu. Tas ir, es kļuvu tievu, par lielu nožālu man milzīgo krūšu pielūdzējiem. Es nespēju Kārli atturēt iepildēt saldās Ines piepildītajā teātra kubulā. Viņš ir aktieris, un atšķirībā no manis ir spēlējis Džulietu, kādā sava draugi jaunu futūrismu iestudējumā. Jūs ar Kārli vakar mazliet pasēdējāt pēc izrādes. Es atnāku mājās, man ir jāpaspēj saģērbties, uzkrāsoties, paēst. To es pamodies. Man zvanīja tev sieva, es saku, 5 reizes, un man zvanīja arī Karlīna. Karlīna ir ietekmīgākā kritiķa mūsu valstī. Man šķiet, tu dabūsi to balvu, es saku. Tu kaut ko noņurti. Ko? Es saku. Tu dabūsi to balvu, tu saki. Tu, nevis es. Es iesmējos. Tas, ka dabūšu balvu, ir diezgan skaidrs. Kad esam kopā pāduši, tas ir, es esmu pāduši. Tu dzēris daudz piparmētru tējas. Tu esi piezvanījis savai sievai un arī mīļākajai. Kad esi mazliet palamājies, un es tev izstāstīju, ko darīt gadījumā, ja tomēr balvu nedabū. Kad es paskaties uz sevi spogulī un esmu tevi pamierinājusi, kad tu esi aizgājis, es izņemu no savas slēdzamās atvilknes vienu no taviem draņķīgajiem dzejoļu krājumiem un asarām ritot pāri veco krunkaino seju, lasu vienīgo normālo dzejoli, kur tu savā mūžā esi sarakstījis. Dzejolī namā un sēras ir vēstīts par karavadoni, kurš atvedās no mīļotās meitenes, istabā, kur ziemas novakar gaisma sapludina visas formas, un liriskajiem varonim, attālinoties no dzīvokļa, tajā paliek vienīgais siltuma avots visā izplatījumā.